Sveicināti! Šajā video apskatīsim uzdevumu ķermeņu kustība pa horizontālu vai liektu virsmu. Vispirms iepazīsimies ar doto situāciju. Pa izliektu, pirmais zīmējums, vai ieliektu, otrais zīmējums, vai taisnu, trešais zīmējums, jeb horizontālu virsmu, pārvietojas ķermenis, kura masa ir M mazais. Tad masa apzīmē mazais M. Un pārvietojas šis ķermenis ar ātrumu, ko apzīmējam ar mazo burtu V ātrums. Liektās virsmas rādījus, tātad pirmajā un otrajā zīmējumā ar liekta virsma, ir rādījus apzīmēts ar lielo burtu R. Ķermeņa svars liektās virsmas augstākajā vai zemākajā punktā ir P. Uz ķermeņa darbojas smaguma spēks FSM un virsmas reakcijas spēks FR. Ķermeņa svars liektās virsmas augstajā punktā tātad ir P lielais, bet tā izmaiņa salīdzinām ar horizontālo virsmu ir delta P. Un vēl ir tāds apzīmējums V ar zvaigznīti. Tas ir ātrums, ar kādu ķermenim jābrauc pa izliektu, tad pirmajam zīmējam atbilstošu situāciju, lai tas atrastos bezsvara stāvoklī šīs virsmas augstākajā punktā. Ja tāds ātrums uz dotās virsmas nav iespējams, tad tā mums ir otrajā un trešajā zīmējumā, tad jāievelk atbilstošajā ailē svītra mīnus. Tabulā visi šie te vektori, kas ir uzdoti, ir doti to moduļi. Nu, mums ir tāda situācija, ka ir otrais zīmējums. Šeit, ja, kā tas attēlots, ieliekta virsma. Bet es arī izskaidrošu, ja gadījumā jums ir cits zīmējums, gadījies, kā tādā situācijā rīkoties. Un tā, visās situācijās vienlīdzi mēs varam rīkoties sekojoši, ka varam aprēķināt smaguma spēku. Tad pirmā darbība, smaguma spēks, F lielais ar indeksiem SM, ir vienāds masa reiz brīvās krišanas pātrinājums. Mūsu gadījumā tātad mums ir masa zināma, tie 40 kg. Brīvās krišanas pātrinājumu šajos uzdevumos pieņem kā 10. Tad reiz 10. Ir 400 ņūtoni. Smagums svēks 400 ņūtoni. Tā var rīkoties visos trīs gadījumos. Tālāk arī visos trīs gadījumos šī te svara izmaiņa ir vienāda ar svars šajā punktā. Mīnus smaguma spēks, bet jāņem tā modulis. Nu, attiecīgi situācijai mums ir dota delta P, jeb svara izmaiņa 600 ņūtoni. Tas ir nezināmais P svars mīnus aprēķinātais tikko smaguma spēks 400. Nu, no šejienes mēs izdomājam, ar ko ir vienāds svars, lai vienādība būtu patiesa. Tātad, ko mēs liktu P vietā, lai iegūtu 600? Mēs liktu 1000, ja? 1000 mīnus 400 sanāks 600. Tātad 1000 ņūtoni šajā situācijā ir lielais P, kas apzīmē svaru. Un trešā darbība. Mēs varam visos arī vienādi noteikt, ar ko ir vienāds reakcijas spēks. Tad reakcijas spēks ir šī svara izmaiņa pēc trešā ņūtona likuma. Darbībai ir tikpat liela pretdarbība. Līdz ar to šajā gadījumā reakcijas spēks, mums svars delta P ir 600, ir vienāds ar 600 ņūtoniem. Ceturtā darbība. Tagad gan var atšķirties atbilstoši situācijai. Nu,
tad mūsu situācijai ir tāda lieta, kad esam ieplakā, līdz ar to kustoties no ieplakas, mums svars pieaug. Tas nozīmē, ka masa reiz pātrinājums lielāks par brīvā skriešanas pātrinājumu. Brīvā skriešanas pātrinājums tā vai tā darbos uz ķermeni, bet lai tas palielinātos, mēs pieskaitam, tā kā kustība notiek pa liektu līniju, centri tiec pātrinājumu, kas ir vienāds ar ātrumu kvadrāts, dalīts ar liekuma rādiusu. Tas ir tad, ja ir šī te situācija, mēs pieskaitam, kad ir ieliekta līnija. Ja būtu pirmajā situācijā, pirmajā zīmējumā dotā situācija, tad mēs nevis pieskaitītu šo centritietes pātrinājumu, bet gan atņemtu, jo svars šādā situācijā samazinās. Tātad pirmajā zīmējumā dotā situācijā šī izteiksme būtu vienāda ar to, ka P lielais ir vienāds masa reiz G mīnus. Ātruma kvadrāts dalīts ar liekuma rādiusu. Savukārt, trešajā zīmējumā mums svars būs vienāds ar masu reiz pātrinājums G, M reiz G, tas pats, kas smaguma spēkam, jo mums nav nekāda liekuma rādiusa. Un arī tā kā, ja jūs zinat, piemēram, mums ir trešā situācija, trešais zīmējums, tad uzreiz pie rādiusa var ievilkt mīnus zīmi, rādiusa taisnai līnijai nav. Rādius ir tikai pirmajā un otrajā zīmējumā. Nu, un tad šajā situācijā mums ir otrais zīmējums, tātad pieskaitam centritietes pātrinājumu, sistēks ar ātrumu un rādiusu, un izreikinam, cik tad ir šajā gadījumā vienīgais nezināmais, tas ir liekuma rādiusu. Tad svars ir 1000, ir vienāds masa, ir zināma, tie ir 40 kg, reiz iekvās vaļā G ir 10 metri uz sekundes kvadrātu, plus ātrums ir 15 kvadrātā un dalīts ar nezināmo liekuma rādiusu R. Tā, nu šajā te situācijā vislabāk ir dalīt visu izteiksmi ar to, kas ir pirms iekavām, tad ar 40. 1000 izdalām ar 40, iegūstam 25, 25 ir vienāds, 40 šeit pazuda, palika 10 plus 15 kvadrātā dalīts ar rādiusu. Tā, pārcelšos blakus rēķināt, tātad 25 mīnus 10 ir 15, 15 ir vienāds, 15 kvadrātā dalīts ar rādiusu, rādiusu ir vienāds, 15 kvadrātā dalīts ar 15. Rezultātā mums ir 15 metri rādiusu. Tā, šis arī ir aprēķināts. Piektais. Tā, un mēs vēl neierakstījām, es vēl neierakstīju šo 600 reakcijas spēku, ko iepriekš aprēķinājām. Nu, un tad ir iespēja aprēķināt vēl ātrumu ar zvaigznīti, kad ir iestājis bezsvaru stāvoklis, tad šis ātrums darbojas. Nu, bezsvaru stāvoklis var iestāties tikai pirmajā situācijā. Ja ir otrais zīmējums un trešais zīmējums, mēs šeit velkam svītru. Un pamatojam tā, ka V ar zvaigznīti nav iespējams. Nav iespējams. Tātad otrajā un trešajā zīmējumā V ar zvaigznīti nav iespējams. Bet ja jums gadījumā būtu pirmais zīmējums, tad mēs gan varam aprēķināt šo V ar zvaigznīti. Un tad sastādam situāciju, kad ir brīvā skrišanas pātrinājums ir vienāds ar centritietes pātrinājumu, kas izteiks ar ātrumu, tad V ar zvaigznīti kvadrātā dalīts ar liekuma rādiusu. Viņi ir vienādi. Ja tā tad mēs pārceltu šo centritietes pātrinājumu uz otru pusi, tad mums būtu mīnus, ja, šajā formulā mīnus, vienādi divi skaitļi, kā rezultātā brīvās skriešanas pātrinājuma summa veidotos 0 un masa reiz 0 svaru dod rezultātā 0. Tātad iestājas bezsvara stāvoklis.
ja kustās ar šādu ātrumu. Nu, tad, piemēram, izsakot no šīs formulas, ar ko tad būs vienāds tas ātrums, lai tas bezsvara stāvoklis būtu, tad tas ir vienāds. Tātad G un R sareizinam, tie atrodas uz vienas diagonāles, un ātrums mums ir kvadrātā, tad no tā visa velkam kvadrāta sakni. Un pēc šādas formulas pirmajā zīmējumā mēs varētu tikt līdz ātrumam, kad iestājas bezsvara stāvoklis. Nu, lūk tā, uzdevums ir atrisināts. Paldies, ka skatījies!